Pišeš telefkrē, kad mīs slēdzi izgaidami Rāni jau tiesa, ka kaut ko būtu tā Un mēs jau prē, kā tas ir nevar būt Roši būt tā Sīčki rīki, cikās ir būt ķēlo Tu prorasī v kožē, ka časti un ķēlo Tu mēs jau zem prezmeni Potramē kālo, tu kūpēc ir lēt un būt tā Yeah.